16,4 miljonu eiro. Tik daudz līdz šim izmaksājusi e-veselības ieviešana, bet īstenotas vien nepilnas 3/4 no solītā. Ieviestas e-receptes tiek izmēģināti e-nosūtījumi un pacientu datus ģimenes ārsti jau labu laiku apstrādā elektroniski. Sistēma daudz kritizēta gan par tās saturu, gan biežajiem pārrāvumiem, un šodien par tās ieviešanu kolēģiem valdībā atskaitījās veselības ministre. Turpina Vita Anstrate. Īsts haoss tā pirms pusotra gada e-veselības ieviešanu raksturoja ģimenes ārst no Staļģenes Ainis Dzelbs. Kopš pagājušā gada vasaras ir bijis laiks, lai sistēmu uzlabotu, bet ģimenes ārsts aizvien izteikumos par e-veselību ir as un to salīdzina ar mobilajiem telefoniem, ko lietojām šī gadsimta sākumā. Ļoti labs salīdzinājums ir šīs te programmas salīdzināt pieņemsim ar tālruņiem, ja, vai ar pirmajiem tālruņiem, kas bija ienākuši Latvijā, nezinu, pieņemsim Ericssoni vai Nokia, vai ar mūsdienīgajiem iPhoniem, kur abi divi viņi jau ir tālruņi, bet tās funkcijas un iespējas ir pilnīgi atšķirīgas. Miljonus vērtais e-veselības projekts publiski kritizēts visai bieži. E-veselības ieviešana sākumā kavējās, bet pēcāk sistēmā radās pārrāvumi, kas līdz pat pusstundai apturēja ģimenes ārstu darbu. Kopumā e-veselības ieviešana līdz šim izmaksājusi 16,4 miljonus eiro. Tās summas ir astronomiski lielas, bet es varbūt neesmu tiešām speciāls, lai izvērtētu. Ja? Nu, man tas liekas ļoti dārgi. Kas padarīts e-veselības ieviešanas 3 gadu posmā, par to atskaiti valdībai šodien sniedz veselības ministre. No iepriekš solītā pat labā nesot izpildītas nepilnas 3/4. Piemēram, ieviestas e-receptes un izmēģina e-nosūtījumus. Pavisam neliela daļa plānoto aktivitāšu netika ieviestas, jo nesaskatīja to liederību, bet aptuveni no piekdaļas iepriekš plānotā nācies atteikties naudas trūkuma dēļ. Šobrīd man prieks, ka sistēma strādā. Protams, ka nepārtraukt viņai joprojām ir vajadzīgi uzlabojumi, lai viņi strādātu labāk, labāk un labāk ar katru dienu. Cik balles jūs dotu no 1 līdz 10? Nu, šobrīd es liktu stabilu sešinieku. Bet tādu stabilu sešinieku, jo es domāju, ka ļoti daudz funkcionalitātes strādā, ir ļoti uzlabojusies šī ātra gaita veiktspēja, bet noteikti, ka viņu var ar katru dienu modernizēt, lai tas būtu vieglāk. Veselības ministri stāsta, ka lietotāju skaits, kas strādā portālā, ir lielāks nekā prognozētais sistēmas izstrādes laikā, tāpēc nepieciešama papildu nauda portāla darbības uzturēšanai. To lūks piešķirt jau nākamā gada budžetā, bet precīzu summu pagaidām nenosauc. Tam, ka sistēma nestrādā pietiekami ātri un ērti, piekrīt arī ģimenes ārstu asociācijas vadītāja. Sistēma aizvien mēdz uzkārties, un bieži vien šķiet, ka ērtāk būtu rakstīt papīru kalnus, nevis lietot datoru. Tas ir no varbūt pusstundas līdz pat 2 stundām pat ārstiem šis te darbs pagarinās. Ja. Mēs kā ģimenes ārsti, kas ikdienā strādājam ar šo sistēmu, jau mūsu sapulcē piekdien ielikām neapmierinošu atzīmi, tā kā pēc būtības balles no 1 līdz 10, tas būtu trīnieks. Ģimenes ārsti tāpat norāda, ka lielākās problēmas rodas saistībā ar e-recepšu izrakstīšanu. Īpaši gadījumos, kad uz aptieku pakaļzālēm dodas nevis pats pacients, bet viņa tuvinieki. Sarežģīti esot aizpildīt e-receptes tā, lai aptiekās nerastos pārpratumi. Tāpat e-receptēs nevar izrakstīt kompensējamās medicīniskās ierīces. Čakša teica, ka kritikai kopumā var piekrist un sistēma turpmāk vēl pilnveidos. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.